Kāpēc vērts būt un dzīvot Latvijā? Ko darīt un kā rīkoties, lai jaunietim būtu vēlme palikt šeit un noticēt veiksmīgai nākotnei tepat dzimtenē? Ko katram no mums nozīmē Latvija un vai esmu savas valsts patriots? Šādi jautājumi tika izvirzīti Madonā notikušajā diskusijā, kas pulcēja jauniešus un pedagogus uz sarunu aicinot sabiedrībā zināmus cilvēkus viedokļu līderus. Varētu teikt, ka ir divi būtiskākie secinājumi. Pirmais ir jāmainās katram pašam, un tad varēs mainīt arī sistēmu. Un viņi ir viens no otra atkarīgi, jo atdot atbildību citiem par to, par ko tu pats esi atbildīgs, īsti nav iespējams. Tikko kā mēs vēlamies kaut ko deleģēt un atdot atbildību citiem, tā jūs saprotat, nav tas gaidītais rezultāts, ko mēs ceram. Es vienmēr uz to skatos ar cerību, kad nāks jauni cilvēki, jauni līderi, izglītoti cilvēki, kuriem iespējams senču balss diktēs kaut kādas lietas, kas šobrīd varbūt cilvēkiem vairāk ir pagaisušas, un viņas būs tik nozīmīgas un spēcīgas, ka tā mūsu zeme iegūs kaut kādu jaunu spēku un jaunu veidu, kā dzīvot, negribētu uzlietot vārdu eksistēt, kā dzīvot kopējā vispār tautas saimē un atrast savu vietu un būt nozīmīgiem. Diskusija ir tikai neliela daļa no projekta, ko Valsts izglītības satura centrs sadarbībā ar pašvaldībām un Mūžizglītības un kultūras institūtu Vitāja realizē visā Latvijā. Šādas diskusijas notiek 12 Latvijas reģionos, un katrā no tām iezīmējas citas apakštēmas un aktuālākie jautājumi. Šoreiz valstiskie jautājumi nokļuva priekšplānā. Lielākoties līdz šim ir bijuši jautājumi, kas skar jauniešus, kas skar attīstību novados, kādā veidā lietas darīsim, bet jūs jau dzirdējāt, šodien mēs mazliet vēl tālāk aizgājām un mēs nokļuvām līdz tam, kā valstiski mainīt sistēmu. Bija diezgan interesanti strādāt darbā grupās, jo tiešām jauniešu viedoklis bija bagāts, dažāds, bija interesanti to uzklausīt, jo iepriekš bija uzskats, ka jauniešiem tas viedoklis ir ļoti šaurs, viņi nedomā plaši, bet šodien mani uzskati mainījās. Man liekas, ka jaunieši ir kļuvuši tādi patstāvīgāk, domājošāk un drosmīgāk arī izteikt, varbūt ne tādas populāras viedokļas, lai visiem patikt. Arī es centos kaut kā tur provocēt visu to lietu, lai tas patīkamais komforta sajūta, cik Latvijā labi ir, mazliet sašūpotos. Ja? Un lai mēs padomātu, ko mēs katrs varam darīt, lai lietas kļūtu labākas. Bet tad Latvijā ir vai nav labi? Neapšaubām ir. Nu, ja es esmu šeit, tad ir labi. Man ir noteikti svarīgi būt šeit. To apstiprināja arī lielākā daļa diskusijas dalībnieku piekrītot apgalvojumam, ka mainot sevi un apzināti tiecoties uz mērķi, Latvijā ir visas iespējas dzīvot labi. Es personīgi uzskatu, ka jā, šeit Latvijā ir iespējas, jo Latvijā ir dažādākās izglītības iestādes, kur mēs varam iegūt savu vēlamo izglītību, kā arī mūsu darba spējas, kur mēs varam turpināt darbu, kad esam iegūši izglītību, ir ļoti daudz un plašs. Taču, kā uzsver Kārlis, sabiedrībā ir jāmaina viedoklis par darba vietu trūkumu Latvijā, jo realitāte atspoguļo kvalificēta darba spēka nedarba vietu trūkumu, un šeit visas iespējas situāciju mainīt ir tieši jaunatnei. Tāpat kā attieksme pret nacionālajām vērtībām, tautas tradīcijām, kultūrvēsturisko mantojumu un pilsonisko līdzdalību, ko īpaši sekmē šis projekts, kas aizsācies jau pavasarī. 2017. Gads ir pirmais gads, bet tālāk arī tas viss turpināsies jau plašākā mērogā. Šis gads ir tas, kad mēs augam Latvijai un kad mēs mācamies. Mēs tikāmies vienā nodarbībā šeit Madonā martā, pēc tam aprīlī, pēc tam jūnijā, un tagad mums ir tas rezultāts, ko esam iemācījušies. Skolotāji brauc kopā ar saviem skolēniem uz radošajām darbnīcām. Skolēni mācās argumentācijas teoriju, diskutēt, un skolotāji savukārt mācās savu publiskā tēla veidošanu, kā viņi strādās kā tālāk izglītotāji. Tā ideja ir, lai mēs aktivizētu pilsoniskās līdzdalības jautājumus, aktualizētu skolās un lai jaunieši paši būtu aktīvāki, ne tikai skolotāja pavadībā. Kā stāsta Evija Pelša, šī ir 8. diskusija un radošo darbnīcu vieta un pilsoniskā līdzdalība no jaunatnes puses dažādos reģionos ir ļoti atšķirīga. Konkrēti Madonā tika pārstāvēts Alūksnes, Gulbenes, Cesvēnes, Pļāviņu, Jaunjelgavas un Madonas novads. Par pārsteigumu ir tiešām daudz jauniešu, ar kuriem ir vērts strādāt, kuriem ir idejas. Cilvēki vēl ir gatavi darboties, viņi nav ierauti kaut kādā tādā mūsu ikdienā, stulbajā. Un jauni prāti, ar kuriem
tiešām ļoti patīkami būt strādāt kopā. Man tos jaunieši bija ļoti atsaucīgi un ļoti domājoši un ļoti tādi klātesoši tajā visā. Katrai šādai mazai sarunai, tīpaši šādā mazā lokā, ir daudz lielāka nozīme nekā, ka kāds runā no tribīnes un tūkstoši klausās. Pasākums Madonā noslēdzās ar vārdu un mūzikas sniegumu izstēlei un noskaņai Kārļa Skalbas, Jāņa Lūsēna un Mārtiņa Vilsona tandēmā.